Labdien! Šodien ir 2024. gada 14. septembris. Atgādinu, ka var uzlikt ātrāku klausīšanās ātrumu un zem video atvērt papildus informāciju un apskatīt saites. Tātad septembra enerģētiskās iezīmes. Sākas slēptā atpazīšanas periods kolektīvajā bezapziņā. Tagad tā kļūst par apzinātu daļu, redzamām pretrunām starp to, kas tika paziņots, un to, kas tika darīts. Tas ir precīzs atspoguļojums tam, kas notiek cilvēka iekšienē. Vispirms jūs paceļat frekvenci jeb vibrācijas, tad tās izgaismo jūsu iekšējo tumsu, tad jūs reaģējat uz savu paša tumsu, kā uz kaut ko ārēju. Un tad jūs tiecaties aizrauties ar ārējo negāciju, nepamanot, ka tā ir jūsu iekšējā daļa. Visiem pazīstamās emociju šūpoles ir iekšējs aicinājums izskatīt pašiem savas pretrunas. Šī procesa īpatnība ir tāda, ka nekas jauns un briesmīgs no ārpuses neatlido. Tā ir iekšējā integrācija un viengabalainības, jeb veseluma iegūšana. Cilvēks nevar atdalīties no savām daļām, viņš tās var integrēt un atzīt, kā polaritātes daļas. Atzīšana ir atbrīvošanās faktors, iegūstot zināšanu veselumu, no kā pēc tam var izdarīt apzinātu izvēli. Vienkārša analoģija tam ir tāda, ka jebkurš ēdiens pārvēršas mēslos jeb kakās, un šīs zināšanas integrācija ir pieaugušā cilvēka prasme apmeklēt tualeti, nevis bērna kakāšana autiņos. Tāpēc vispirms ir jāatšķir kakas kā tādas, nevis jāuzskata tās par visuma ļaunumu. Galvenā šī laika īpatnība ir tā, ka nekas jauns jums netiek piedāvāts. Tas viss ir vecā, izbalējusī prece. Nekādi jauni draudi vai krīzes nav paredzami. Pasaulē drīzāk tiks piedāvāti veco krīžu atlikumi un noplikuši biedēkļi un atpazīstamas šausmenes. Viss vecais tiek izlikts uz pārdošanu. Vai jūs to pirksiet? Lai cilvēkiem pārdotu to, kas viņiem nav vajadzīgs, ir sagatavoti jauni iesaiņojumi, notikumu kārtējās dozas veidā un informācijas piemešanas veidā. Kāds ievilksies to izgaršošanā, kāds apspriešanā, kāds pat ļausies panikai, un kāds ignorēs lielāko daļu notikumu. Savukārt kāds atpazīs tiešu atbilstību tam, kas notiek viņa iekšienē. Padomājiet, cik ilgi jums ir jāskatās, jāblenž uz kakām, lai tās atpazītu. Vai tas jums māca labāk izprast ēdiena garšu? Tā ir jūsu frekvences izvēle. Taču ziniet, ka jums parādītais ārējais notikums ir
cīņa par jūsu uzmanību, par jūsu uzmanības fokusu, nevis kaut kāds pēkšņs notikums. Kad skaidri redzat, ka ārējais tieši atspoguļo jūsu iekšējos procesus, tad ziniet, ka esat sinhronizēts ar savu augstāko es un atrodaties tieši transformācijas iekšienē. Tagad jums atliek izvēlēties vēlamo sevī, lai ārēji aktivizētu sev vēlamo tēmu. Un tālāk ziniet, ka jūsu realitātes līnijā ir pātrināti varianti, kā beigties negatīvajiem notikumiem, kuru beigas jūs jau sāksiet novērot septembrī. Un tad vidējā frekvencē esošajiem tas aizņems vēl kādu pusgadu. Un pavisam zemajās frekvencēs esošajiem šis pusgads ir pēdējā iespēja pieņemt pašu pāreju kā tādu. Bet septembrī viņi sāks iesaistīties visos procesos uz pilnu klapi. Apzinieties, ka jums ir svarīgs tieši jūsu frekvenču diapazons. Uzskatāmi redzēsiet, kā dažādi cilvēki vēro dažādus notikumus, kuriem ar jums vispār nav nekāda sakara. Un te nav runa pat par viedokli, bet par detalizētu fizisko pieredzi ar savstarpēji saistītu priekšnosacījumu, faktu un seku ķēdītēm. Vairāk nekā jebkad ir svarīgi apzināties, ka jūs par 100% veidojat personīgo realitāti pats. Neļaujieties piedāvājumiem mazliet pabūt svešā ādā. Rūpīgi izvēlieties to apģērbu, ko ģērbsiet šajā pusgada periodā. Atcerieties, ka pats kādas tēmas apspriešanas fakts ir jau iesaistīšanās noteiktā spēlē. Visa jūsu enerģija ir šeit un tagad. Tieši tagad jūs varat stāvēt uz visīsākā ceļa scenārijiem, uz vēlamajiem personiskajiem un kolektīvajiem notikumiem. Viss jautājums ir tikai tas, kāda tēma šobrīd ir aktīva jūsu uzmanības fokusā. Septembrī viena no enerģijām ir sadalīšanas enerģija. Tā mudinās sadalīt daļās līdz mazām sastāvdaļām. Tā nav sagraušanas enerģija, kā varētu domāt. Tas ir tā, it kā jums priekšā būtu kāds klinsgabals, jeb māla gabals, jeb iezis, un jūs to drupinātu, lai atrastu dimantu. Jūs situācijas un notikumus analizēsiet un sadalīsiet daļās, lai nonāktu pie būtības. Jūs pat cilvēku vārdos un runās meklēsiet būtību. Tā ir šī sadrumstalošanas jeb sadalīšanas enerģijas jēga, un tai ir īpatnības. Šī drupināšanas, sadalīšanas enerģija būs jākontrolē. Tas ir, kādā brīdī jāpasaka sev pietiek un jābeidz meklēt papildus būtība tam, kas notiek. Bieži vien pirmais, ko jūs atklājat, arī ir pamata vēstījums. Nav jādrupina līdz bezgalībai. Nonākot līdz būtībai, jūs varat sākt slēpt to
no pārējiem, cerot iegūt sev priekšrocības. Esiet uzmanīgi, tas ir ceļš uz nekurieni. Ja atklāj būtību, tad nevajag to slēpt. Ja esat atklājis būtību, tad palīdziet to ieraudzīt arī citiem. Nav jākļūst iedomīgam. Arī jūs varat kaut kad kaut ko nepamanīt, un jums palīdzēs citi. Vai nāks vēl kāda enerģija? Gan jā, gan nē. Kā to saprast? Tā nenāks pati. Tā būs jāsauc. Tā ir atslābināšanās, nomierināšanās, izkliedēšanas, jeb dekoncentrēšanās, atšķaidīšanās enerģija un tam līdzīgi sinonīmi šiem vārdiem. Piemēram, kā atšķaidīt koncentrētu šķīdumu vai atlaist pārmērīgi novilktu ģitāras stīgu, vai vaļīgāk atlaist kaklasaites mezglu, lai tas nespiestu kaklu. Jūs varat piesaukt šo enerģiju, kura palīdzēs kaut ko atslābināt. Kāda ir atšķirība, ka enerģija nāk pati un to, ka tā ir jāpiesauc? Ja enerģija nākusi pati, tad tā jebkurā gadījumā jūs ietekmēs. Varat to pastiprināt vai kaut kā vājināt tās darbību, taču pilnībā aizvākt to enerģiju neizdosies. Šomēnes atslābināšanās enerģija nedarbosies pati no sevis. Tā būs jāpiesauc un jāvirza. Un to var izdarīt ar nodomu. Ja, piemēram, gribat vājināt situācijas spriedzi vai nomierināt strīdniekus, tad jūs ar nodomu piesaucat atslābināšanas enerģiju un novirzat to situācijai, lai tā it kā apvītu strīdniekus vai pārklātu situāciju, kā pārklāju segu. Ne visiem tas izdosies ar pirmo reizi, lai tas būtu ļoti redzams, bet visiem izdosies mīkstināt strīdu. Tas vai nu ātrāk beigsies, vai nebūs tik sakāpināts. Septembra enerģijas visvairāk ietekmēs iekšējo jomu. Ja biežāk pamanīsiet notiekošā būtību, tad uz daudz ko var atvērties acis. Kādam tas var būt stress, ja iepriekš negribēja to redzēt. Ne visi ir gatavi pieņemt patiesību, taču nāksies. Būs vajadzīgs balsts un iekšēja izturība. Centieties attiekties pret atnākušajām atklāsmēm filozofiski. Nenoraidiet tās, bet iegaumējiet. Varat pierakstīt, lai pēc tam pie tām atgrieztos. Neviens no jums neprasa tūlītēju rīcību, jums būs laiks tās pārdomāt. Arī biznesa sfērā jūs varat atklāt to, kur jūs pats ejat un kur iet jūsu bizness. Un pat varat kaut ko pieredzēt. Var atklāties tā būtība, ko jūs darāt. Neslēpties no šīs informācijas. Jums būs laiks visu sagramot, bet mēs jums iesakām pierakstīt visas atklāsmes, lai jūs neko neaizmirstu. Pēc tam jums pierakstītais noderēs. Varēsiet labāk izkārtot savus procesus un iezīmēt tālāko ceļu. Savukārt attiecībās esiet šomēnes maigāki. Neuzbāzieties saviem partneriem un arī bērniem dodiet vairāk brīvības, tādā nozīmē, ka nepārcentieties ar aizliegumiem, disciplīnu un grafikiem. Ļaujiet viņiem vairāk pārvietoties pa viņu trajektoriju. Nevis liekat viņiem iet
pa jūsējo. Kā labāk atpūsties septembrī? Vairāk apceriet. Ja kaut kur brauksiet, tad uzsūciet to, ko jums dod šis brauciens, tā jūs vairāk pamanīsiet, kaut ko sev sapratīsiet. Un šomēnes samērīgums it visā. Nesteidzieties. Visu dariet atbilstošā ātrumā. Kaut ko lēni, kaut ko ātri. Nevienmēr ir jāskrien vēja ātrumā. Un atcerieties, ka laime ir piedzīvotajos mirkļos. To var veidot no maziem solīšiem, no nelieliem, jaukiem brīžiem. Atcerieties to. Septembrī var būt atgādinājumi par jūsu nepiekrišanu paša izvēlēm, ko personības daļa pieņēma augustā. Un septembrī tad var būt tā, ka jūs kustaties un tad strauji apstājaties laikā uz dienām vai nedēļām, kur notiek tukšums un vērtību pārvērtēšana. Šī vērtību pārvērtēšana būs arī saudabīga jūsu dvēseles gaisma, kas izgaismos visu, kas nepareizi pieņemts no personības pozīcijas. Tad nepareizais var sākt bremzēties, un tad palikt par sarežģītu. Un tad pārvērtēsiet sevi un savu rīcību. Tas attiecas uz tiem, kuri augustā pieņēma kādus lēmumus no personības pozīcijas, jo tika teikts, ka augustā vajag iepauzēt ar lēmumiem. Arī pārējiem var būt tāds tukšums, taču tad tas izgaismos potenciālu, kas parādīs un dos zīmes, vai lēmums septembrī pieņemtais vai izdomātais tieši septembrī ir pareizs. Un parādīs, ka tad varat arī saņemt telpas jeb apkārtnes jeb vides palīdzību. Tuvāko 3 nedēļu laikā notiks vēl viens kvantu pārejas aspekts, kas ir saistīts ar jūsu ikdienas atmiņu. Nevis pagātnes, bet tieši ikdienas atmiņu. Cilvēka atmiņa darbojas šādi. Ejot cauri notikumiem vai vienkārši pārvietojoties laikā, kaut kādus momentus ar spilgtiem zipšņiem vai atkārtojot kādas nozīmīgas lietas, tiek atliktas bilžu skaņu smaržu teksta veidā. Tā kā informācijas piepildījums katram cilvēkam ir augsts, tad ne visu var iegaumēt. Un pārsvarā lielākajai daļai cilvēces informācijas piepildījumu raksturo mēsli, jeb atkritumi, kuri tiek uztverti no visām pusēm, no visiem avotiem, no visa informācijas plūsmas, apjoma uz planētas Zeme. Un šie informatīvie atkritumi tiks tīrīti. Jums sagribēsies gulēt diezgan bieži. Daži šo periodu izgāja augustā. Pārējiem šie stāvokļi tiks izsaukti spontāni. Tie ilgs 1 vai 2 minūtes nosacīti. Ja pēkšņi sāk reibet galva, vai jūs saprotat, ka vajag atpūsties vai apsēsties, tad dariet to un aizveriet acis un sāciet iejusties vienkārši mierīgā elpošanas procesā. Tā katra cilvēka pieblīvētā informatīvā telpa tiks atbrīvota ik nedēļu, dažu sekundžu līdz dažu minūšu laikā. Rezultātā, sasniedzot noteiktu atbrīvošanās līmeni no informācijas atkritumiem, ikvienam cilvēkam radīsies vēlme attīstīt sevi, neatkarīgi no bailēm.
Tas ir pats svarīgākais mērķis, kas jāizprot ikvienam civilizācijas pārstāvim. Tas ir septembra mēneša galvenais mērķis. Septembrī galaktiskais Saules un Zemes logosi joprojām spēcīgi miedarbosies savā starpā, vienā virzienā, pārvietojoties gandrīz paralēli. Tas nozīmē, ka katram no viņiem ir savi uzdevumi, bet ir arī kopīgas programmas, kas prasa kopīgu piepūli. Zemes enerģētika būs diezgan izlīdzināta septembra laikā. Mūsu planēta cītīgi apgūst tajā ielādētās programmas, gatavojoties jauniem izaicinājumiem. Ak, spēj tikt līdzi! Līdz septembra vidum spriedzes mezglu nebūs, jeb bez spriedzes mezgliem, taču mēneša otrajā pusē pēc 15. septembra būs veseli 72 spriedzes mezgli 15 dienās. Īpaša spriedze būs laikā no 15. līdz 18. septembrim un no 19. līdz 21. septembrim. Tad ir atcerēties par mēnesi aptumsumu un saulstāvjiem rudenī. Kam vajadzētu izvest mūsu apziņu virsplanetārā līmeņa, kā arī aiznest līdz mums mūsu dvēseles iemiesošanās uzdevumus, kuri arī mainās. Ja veiksmīgi ar to tiksim galā, tad mūsu enerģētiskie ķermeņi veidos milzīgu vertikālu astotnieku ar centru sirdsčakrā un aptvers diapazonu no 1. līdz 9. dimensijai. Tas novedīs pie jauna līdzsvara līmeņa starp garu, dvēseli un fizisko ķermeni, aptverot no 1. līdz 12. dimensijai. Pēc mēnesis aptumsuma 18. septembrī mūsu Saules programmu ietekmei, kura nes nākamā līmeņa evolucionāros Saules kodus, būs nopietnāka ietekme uz fiziskā ķermeņa transformāciju. Tāpēc esiet uzmanīgi un pievēršiet uzmanību īpaši fiziskajam ķermenim. Septembrī Saules aktivitātes līmenis būs augsts visu mēnesi. Šūmeņa frekvenču diapazons arī būs diezgan liels. Pirmajā dekādē bāzes frekvence no 36 līdz 50 un pat 100. Otrajā dekādē no 36 līdz 60 un pat 110. Un tikai mēneša beigās planētas elektromagnētiskais lauks nedaudz nomierināsies 14 līdz 36. Septembrī pirmām kārtām meditējiet uz savienojumu ar augstāko apziņu, līdz pat dvēseles līmenim, arvien dziļāk iegrimstot sirds čakrā, kas ļaus atslēgt zemāko prātu un aktivizēt augstāko saprātu. Domājiet dziļi un vērienīgi, izejot ārpus mentālajiem ierobežojumiem un trīsdimensiju priekšstatiem par sevi un apkārtējo pasauli. Nebaidieties ielēkt nezināmajā ar nosacījumu, ka saikne ar augstāko ķermeņu triādi ir nodibināta. Atmetiet vecos priekšstatus un koncepcijas par fizisko ķermeni. Tas, tāpat kā jūsu dvēsele, ir veidots pēc dievišķā šablona. Fiziskā ķermeņa dziedināšana un pārveidošana ir neatņemama sastāvdaļa līdzības atjaunošanai cilvēka dievišķajam tēlam. Nu ko? Arī paskatoties debesīs, mēnesis ir spriedzes pilns.
1. septembrī Urāns paliek retrogrāds, līdz ar to Urāna statistiskais periods ir no 1. līdz 12. septembrim. Papildus uzbudinājums, papildus nemieris. Vienīgi laba intelektuālā un radošā darbība. It kā spiediena sajūta, ko izmainīt, pēc pārmaiņām, trauksme, neapmierinātība un traucēta uzmanība. 2. septembrī Plutons iesoļo atpakaļ Mežā zodiakā. Ļoti spēcīgs enerģētisks spiediens un spriedze. Plutons atbild par masu kustībām, kariem, kataklizmām. Septembra sākums būs ļoti karsts pasaules mērogā. Jā, iet tādas enerģijas kā spiediens, trauksme, nemieris, dusmas, sakaitinājums, ātri sakaitināms cilvēks, nogurums, vājums un nevarēšana savākties. Šīs ir tādas kā divas izpausmes, jeb divu reakciju veidi uz Plutona enerģiju. Tātad viens ar nogurumu, vājumu un nevarēšanu savākties, un otrs ar ātru sakaitinātību, dusmām, nemieru un trauksmi. Jāmācās virzīt Plutona enerģiju normālā ceļā pa ķermeni. Tad būs enerģijas pacēlums un dos spēkus ilgi strādāt. Tāpēc no rīta vajag ķermeni izkustināt. Savukārt darbā ar kolektīvu esiet ļoti akurāti un vediet dialogu. Un miedarbībā ar kolektīvu esiet akurāti. Mazliet liktenīgs mēnesis, spiedīgs. No 11. septembra vēl klāt puskvadrāts Saturnam ar Plutonu uz veselu mēnesi, kas iezīmē sociālos satricinājumus, izmaiņas un pārmaiņas. Esiet gatavi pārmaiņām. Klāt arī ļoti augsta aktivitāte nervu sistēmai. Nemierīgums, nervozums, bezmiegs, saspringums, noraušanās, galvas sāpes. Vienīgi aktīviem intelektuāļiem ļoti labs laiks. Apspriest, izskatīt projektus. Plutona Saturna puskvadrāts iezīmē tendenci pārveidot profesionālās attiecības, kaut kā tās pārskatīt, kaut ko pamainīt. 18. septembrī pilnmēnesis un ir daļais mēnesis aptumsums zivīs. Ienesiet kaut ko jaunu savā dzīvē. Kaut vai nopērkiet jaunu grāmatu. Vai vienkārši kādu jaunu lietu, kuru pēc tam lietojat. Plutons, Urāns un Neptūns jau no 11. jūlija līdz pat 22. novembrim iezīmē dziļas, iekšējas mūsu civilizācijas pārmaiņas.
Mēneša otrajā pusē pēdējās 2 nedēļas vēlama kārtības ieviešana, jo būs papildus intensitāte. Un 27. septembrī arī Plutons paliek statisks. Ļoti vajag saprātīgumu un kārtību sākot ar 15. septembri. Kad nav spēka, tad vienkārši piecelieties un izdariet dažas kustības. Tad sāksies pacēlums. Un veselības ziņā šomēnes saspringzinājumi, hroniskās slimības, emocionāla reakcija uz sīkumiem, miega traucējumi un kādas infekcijas. Mēneša otrā puse attiecībās var radīt gan satuvināšanos, gan dažāda veida konfliktus. Tāpēc esiet uzmanīgi. 22. septembrī rudens saulstāvji. Varbūt katram savs rituāls, varbūt uguns rituāls pokaiņos. Ap 1:30. Tad oktobra sākumā, 2. oktobrī, jauns mēnesis, pilns saules aptumsums. Tādējādi no 18. septembra līdz 2. oktobrim iezīmējas aptumsuma koridors. Tāpēc es novēlu iziet aptumsuma koridori apzināti un būt līdzsvarā un harmonijā spēcīgajās Plutona, Urāna, Neptūna un Saturna enerģijās. Būt spēcīgiem rudens saulstāvju ugunī un novēlu jums apzinātu izturību septembrī. Šodien pateicos.